No. Lai gan kopš miljonāra būšanas ir pagājuši jau 10 gadi, kā es to vairs nevadu. Visās intervijās šo 10 gadu laikā, tādas ir bijis apmēram 3. Jā. Vienmēr pirmais jautājums ir par miljonāru. Jā. Labi, ka mums tā zana bija, ne? Ka mēs dibenā varējām pa jūmēm. Mēs iešāvām dibenu pa priekšu un pēc tam uzreiz miljonāru. Bet nu tad par to nav jēga jautāt, jā? Ja? Skatoties, kas ir jēga. Bet tā lapiņa tur bija reāli pilna. Tur bija riktīgi sarakstīts daudz. Tā. Bet zini, kas pādresēm smieklīgākais? Stāsti. Pirms nedēļas, es uzaicinu uz savu raidījumu par viesi. Jā. Vienu populārņiku. Tādu arī TV seju. Nepaiet 24 stundas, zvana viņa menedžera. Jā. Un aicina mani uz viņa šovu. Kaut kā apmaiņa šovu notiek. Un tu saproti, uz skuteļu šovu. Es jau esmu pie tevis, bet tu vēl neesi bijis pie manis. Tu tikai rītā filmēsies pie manis. Es piekritu. Man tobrīd jau tavā balsī izklausījās tā, ka... Rītā? No rīta. Pēc šī šova filmēšanas? Reāli, jā. Un būs silti jāsaģerbjās. No silts es būšu. Tad vēl jau vairāk. Pirmdien es piekritu. Jā, pirmdien no rīta. Mēs bridīsim pa sūdiem. Kur mēs bridīsim? Boldarāja. Boldarāja? Jā. Daugavgrīvas cietoksnis. Centrā nav smuku māju vairāk. Bet, klausies, tu uz to raidījumu kā viesus neaicini arhitektus. Nē. Un man jautājums, kāpēc? Tāds man bija jau arī brīdī, kad tu man zvanīji. Jo, ko es varu pateikt par Boldarājas cietoksni? Nē, bet Daugavgrīvas cietoksni. Man liekas, ka tu uz savu šovu arī centies tomēr neaicināt cilvēks, kas būtu asprātīgāk par tevi, vai ne? Jā, un tad tā kā viņiem kaut ko pasaka, viņš, jā, un šeit ir vēl kaut kas, un tas... Vai ne? Lai nav tas? Jā, es saprotu. Jā. Es saprotu. Tā kā tāpēc jau grib palikt, tajā šovā. Jā. Vienam miljonāram Zuzānam Jānim, piemēram, ir nepaveicies tā, ka viņš, viņam ir tik maza mājiņa, ka viņam ir patiesībā, viņš ir paņēmis 2 blakus mājiņas un zaigi salikus kopā. Lai kaut kā varētu izdzīvot tajā ķīpsalā, saproti? Nabaks. Un visi miljonāri, Kāds un tur ir palicis palasta dambī tajā garajā strīpā ir viens nenopārdots zemesgabals un viena neatjaunota mājava. Kas bija padrasīts? Palasta dambis 60 drobi. Drobi. Zini, cik maksā? Neatjaunota mājala tāda, vienstāvu. Riktīgi, pilnīgs grausts. Nelga ņemu. 2 miljoni. Sametamies! Gribu, lai tiem cilvēkiem liekas, ka Rīga ir kolosāla. Vienkārši kurien aizvest, ko parādīt, ko izstāstīt. Un arī pretēji. Ja es gribu, lai viņus Rīgu nekad vairs nebrauc, uz kurien es viņus aizvedu, ko parādu, tā tad arī ir tā Rīga. Jā, Mākslas muzejs. Tad mēs aizbraucam uz Tallinu apstīties, cik Rīga ir skaista. Jā. Pa gabalu. Jā. Ļoti lielu. Jā. Un trešā vieta brauc apakaļ uz Rīgu. Nav Rīgā, jā, daudz, kur aiziet, taisnība tev ir.